Jau 15. reizi Neiču sezonas atklāšana Carnikavas novadā tika atzīmēta ar vērienīgiem svētkiem. Šā gada svētku devīzi māksla dzīvot apliecināja arī vērienīgā programma. Visu dienas garumā uz centrālās skatuves norisinājās dažādi koncerti, gan bērni, gan pieaugušie tik iesaistīti radošajās darbnīcās, bet visam pāri virmoja Neiču smarža. Neiču cepējiem darba netrūka, jo baudītāju šogad bija tik daudz kā vēl nekad, bet pašu Neiču gan šogad esot maz. Kāpēc? Nevar saprast. Strauma ir, ūdens ir, viss ir. Bet? Vēja ir, lietas ir, nezinu. Laikam kāds būs daudz grēkojis. Neķerās. Bet vai vispār tā jau ir tendence, kad... Nē, nu būs, paliks ūdens, pasilti ir, karsts ūdens ir, un būs labāk tad jau. Septembrī būs. Bet kā vispār ir pēdējā desmitgadē, vai Neiči, vai es iznāk arī biznesi, ja tikai nu tāds plezīrs? Nē, biznesi ir, bet nu, cenas ceļā šausmīgi. Kāpēc? Nezinu, mazumā, ja būtu vairumā, tad ir Gaujā vienīgai monopols tā, un tā ir, nekur citur nav. Neiztrūkstoša svētku tradīcija ir arī Neiču zupas vārīšana, kas kā alaš 400 litru lielajā katlā tika gatavota pēc novada galvenās saimnieces receptes un esot nemainīga visus gadus. Recepti nemainīga. Ir tie paši 60 līdz 90 kg kartupeļi, ir 50 kg burkāni un nemainīgi 60 kg Neiči. Kā ir ar tiem 60 kilogramiem, vai ir iespējams vispār zvejniekiem nozvejot tos 60 kilogramus? Jūs zināt, mums ir jābūt pateicīgiem par to, ko daba mums dod. Šogad varbūt to Neiči drusku mazāk nekā pagājušajā gadā, bet tas nenozīmē, ka svētki nav. Neiči palika arī ierastā vizināšanās ar kuģīšiem un laivām pa Gauju, kā arī laivu parādi. Atzīmējot 15. svētku gaddienu, Gaujmalā tika atklāts arī kāds vīdes objekts. Pirmais Neiču soliņš, kas veidots no tepat Carnikavā auguša vītola. Tā autori koktelnieki Aigars un Ivars Rūrāni. Galvā kaut kā ienāca prātā, kad tas Neiķis, lai viņš nāk tā kā no ūdens ārā. Un tur it kā attēlots ir Gauja, kur tas Neiķis ienirst, iznirst, ienirst, nu tādā veidā. Vai bija viegli izbūrt to garšīgo mantu tai taustāmajā lietā soliņā? Jā, nu diezgan, bet nu tas tā procesā viss nāca. No sākuma tā skice bija nu tāda mazliet savādāka. Bet jau darbojoties, nu, sanāca mazliet savādāk un labāk. Svētku kulminācija, kā Aleš bija krāšņies gājiens, kura priekšgalā aplūkot Neiču karalisti devās pats Gaujas karals. Pateicoties Leļu teātrim, tas šoreiz bija ieguvis jaunu un krāšņu ietērpu, bet būt līdzvērtīgi centās arī citi gājienu dalībnieki. Kas tur viļo, kas tur braut? Lielais Neiķis murko kraut! Skurat guni, liekat kraut! Sākot saini palīdā! Neiču svētkus Carnikavā ik gadu apmeklē vairāk nekā 20 tūkstoši viesu, bet šoreiz to skaits bija vēl kuplāks, un plašajā svētku programmā ik viens atrada, ko sev tīkam. Nē,
Nē, nu tik plaši jau nebija kādreiz. Kādreiz, kad es dzīvoju Carnikavā pavasar, tad tik plaši svētki nebija kā šodien. Brauciens bija, ar laivām bija, un ēģis, visvairāk bērni gaidīja to ēģi. Ēģi ieraudzījām un soliņus mēģinājām. Kā bija? Jā, bija ļoti labi, jā, ērti. Nu, es domāju, ka ļoti labs projekts, kad būs gar visu to malu, soliņi. Brauksiet arī citus gadus? Jā, noteikti, jā.